Un tas ir, kas jums ir tavā, teiksim, tajā jūsu lokā iekšienē, kādas ir sajūtas? Tur ir kaut kādas spēles. Jo saprotu, īstenībā ir tā, ka, teiksim, tā pirmā līmeņa tie valsts vadītāji runā, tad tu gandrīz jau vairs neņem pa pilnu, ko viņi saka. Viņi saka, mēs balsosim par. Labi, jā, kaut kādā. Redz, pirmkārt, man ļoti, ļoti skumdina tas veikals, kas notiek Saimā, un tur notiek riktīgākais veikals, un veids, kā vispārībā prezidents tiek nominēts, bīdīts un izvirzīts. Veids tādā ziņā, ka līdz pēdējam kaut kas visu laiku tiek turēts skapī, slēpts, un tad pēdējā brīdī velk laukā. Es atvainojos, man vispārībā nerada nekādu cieņu pret šādu prezidentu, kurš pēdējā brīdī no stūra ir izvilkts aiz rociņas, kur ir kandidāts. Līdz ar to es uzskatu, ka vispārībā vajadzētu varbūt pat likumā noteikt, ka kandidātiem kā tādiem vajadzētu parādīties nevēlākā pusgadu pieteikties. Un tad lai, kādi tie latvieši ir, lai tad rej, lai grauž, lai meklē skeletus un tā tālāk. Līdz ar to tas varētu kaut kā risināt šo te, kad pēdējā brīža kandidāts. Otrakārt, tā kā es saku, tas ir veikals, man nav ticība, ka tas, ko saka politisko partiju pārstāvi, kad pēc visiem datiem, kas mums šobrīd ir, kad Zatleram būs tā pilnīgais atbalsts. Es redzu scenāriju daudz savādāku, es ļoti ceru, ka es kļūdos, bet, manuprāt, un šajā sakarā gan zaļie zemnieki kā vienmēr vildīgi izdara tādu pussolīti, ka pasaka, ka, ir aprunāts un varbūt kāds arī nebalsos par. Ja? Bet šajā gadījumā es to scenāriju redzu, es ceru, ka viņš nepiepildīsies to, kad, protams, Zatlers tiks izsvilpts. Vai parādīsies... Burtiski viņš parādās. vai parādās Sudrabs kundze vai nē, tas ir cits jautājums. Bet, uz otro kārtu. Jā, uz otro kārtu, bet redzot tās ambīcijas, to gribēšanu un to lielo plašo mātišķo skatu pār nabaga Latviju, es redzu, ka par prezidentu tiks nominēta Solvita Abultiņa, lai veikals notiktu zaļiem zemniekiem tiek atpakaļ daudzas vieta ar daudz priekšgalā, plus vēl šī brīža garā brīvdiena iekšlietu ministra postenī, tātad droši vien šo ministriju arī varētu atdot ZZS, kuru kādreiz arī ZZS prasīja vai iekšlietas vai tieslietas. Un savukārt jaunais laiks, lai nodrošinātos pret zaļo zemnieku kaut kādu šī brīža to zināmo kloķa raustītāju, dariet tā vai darīsim tā, tad notiks veikals ar saskaņas centru, kur šie atbalstīs Abultiņu kā prezidentu, un saskaņas centram dod jebko, viņi atbalstīs, tāpēc, kad pretī viņi prasīs ministru. Un saskaņas centrs saņem kaut kādu ministriju, tātad vietu valdībā. Apmēram visi priecīgi, visi laimīgi, ambīcijas ir apmierinātas un var rulēt tālāk. Labi, jautājums ir tagad, ir uzreiz divi jautājumi. Pirmkārt, un kas tad slikts? Nē, ko? Ja neskaito to, ko tu teici pirmais stāsts, ka nav labi, ka parādās pēdējā brīža kandidāti, kurus tev pilnībā piekrīt. Okay. Bet labi, ja šādi notiek šāds stāsts. Redzi, jautājums ir par to, kad atgriežamies pie vecās labās partiju programmas, jeb to, ko raksta un ko neviens nelasa un ko neviens nepilda. Ja? Es domāju, tādā gadījumā, ja ir šāda te raiba valdība, tad arī pie šāda jau darījuma pārējie darījumi varētu būt līdzīgi. Kā rezultātā es nesaredzu tur valsts intereses. Jo, ja vienreiz tu esi jau parakstījis līgumu ar pretinieku, tad tur jau tev atliek tikai likt līdzīgus pielikumus. Un vairs nav opozīcijā, kas mums tad paliek.
nezinu, droši vien atstās PLL un visu Latvijai. Nu, kas tad tā ir par opozīciju? Tur viss tur. Nu, labi, tā kā mēs Rīgas domē runājam, mēģinām izdarīt, bet vairākums ir tur. Labi, ja tad iemesls, tāds sliktums varētu būt tāds tajā, ka tas būtu tik klaišs, teiksim, tirgus gadījums, ka pēc tam jau, kā teikt, nebūtu vairs nekāda morāla, nekāda šķēršļa taisīt pārējos darījums. To es tā kā saprast, bet man jautājums, ko darītu pie šāda darījuma gadījumā Pilsoniskā savienība? Es neesmu, protams, pilnvarots runāt PS vārdā, un man arī šobrīd nav nekāds tāds konkrēts pašam priekš sevis galvā scenārijs. Bet, protams, ir kaut kādas versijas, un versija viena, droši vien pati galvenā, pie kuras jāpieturas, ir turpināt to, ko Pilsoniskā savienība rakstīja savās programmās, to, ko viņi mēģina darīt, un to, ko mēs mēģinām Rīgas domē darīt, ar ko mēs meklējam sabiedrotos. Man šobrīd nav komentāru. Jā. Labi, tad es pēdēšu savādāk. Ir teiksim, dzirdēts runas par to, ka kaut kādā situācijā, ja, piemēram, sacīsim, jaunā laika pragmatisms daļai Pilsoniskās savienības šķiet pārāk liels, tad šī daļa Pilsoniskās savienības dodās draudzīgi kaut kādā formātā pie TBLNK visu Latvijai. Šāda versija, protams, ir izskanējusi un viņa pastāv, jo faktiski Pilsoniskā savienība bija tā, kas vēlējās redzēt vienotībā visu Latvijai. Savukārt tur bija veto no sabiedrības citai politikai, un tad mēs savukārt nevēlējāmies, lai viņi velk iekšā vienotībā sociāldemokrātus. Bet šāda versija, protams, pastāv, jo tomēr mēs esam kaut kur līdzīgās domās par nacionālo jautājumu, par nacionālo kapitālu un tātad šo te līniju. Kā rezultātā jautājums, vai Pilsoniskā savienība kā tāda pie vienotības izveidošanas pastāv kā partija, vai tomēr tiek likvidēta, jo daļa aiziet uz vienotību, un tad liela daļa paliek tā kā teiksim, bez juridiskā jumta, tad ir jāmeklē juridiskā forma, un es domāju, kā viens spēcīgs kodols iekļaujās vai no kaut kādā apvienībā vai blokā ar visu Latviju. Vismaz tas ir murgaini, tādā nozīmē, ka lai cik cilvēkiem būtu īsa atmiņa, viņi jau atcerās, ka vienreiz jau jaunais laiks sašķēlās. Tad atkal izveidojas Pilsoniskā savienība, tagad atkal kaut kas tāds. Kas ir? Jā, bet es vēlreiz atgādināšu to, ko es teicu sākumā. Ja nav izpratni par to, ko nozīmē vienotība, ko nozīmē vienoties, tad nav jēga tādai partijai. Okay. Pie šodienas retorikas un uzvedības, kāpēc mēs nevaram palikt tad apvienību? Un tad cīnamies un kaujamies iekšēji, plēšamies, lamājamies aiz aizslēgtām durvīm, kamēr mēs neesam apraduši un sapratuši, jā, esam gatavi partijai. Tas, ka nodibinās rudenī partiju, tas neatrisinās to iekšējo noskaņu un to iekšējo gāru, kāds ir. Un Pilsoniskā savienībā mums ir ļoti daudz arī spēcīgi jauni līderi, gan šobrīd Rīgas domas frakcijā, gan arī pašā partijā. Mums ir jauna valde Pilsoniskā savienībā. Tā kā es domāju, ka mums ir, teiksim tā, ir atkal iestājies viens atzimšanas process Pilsoniskā savienībā. Tas nemulsina, ka šo ideju par teiksim, tādu stiprāku nacionālu partiju, kas tātad būtu visu Latvijai TBLNK un potenciāli daļa no Pilsoniskās savienības, ka šo ideju kaut kā ārkārtīgi ir iecienījis čečenu uzņēmējs
kur uzvārds jau pagu aizmirst. Bislēns Krūmiņš, kurš tagad ir kaut kā pavisam savādāk saucams. Jā, es domāju, ka Bislēnam nav nevainas. Man ir bijusi iespēja ar viņu komunicēt. Tas komisks no malas tas, ka nacionālistu vienojošais spēks ir čečens. Nē, es nerunāju par to, ka viņš ir vienojušies. Es runāju par to, ka viņam nav vainas un viņa idejas ir pietiekoši, man liekas, priekš Latvijas pozitīvas. Jautājums, kāda viņa loma, tas droši vien jāskatās kaut kā savādāk un plašāk. Bet fakts kā tāds, ka es redzu, ka nākotnē varētu būt viena centriski krieviski runājoša partija, kas ir saskaņas centrs kopā ar PLL, viena centriski latviski runājoša partija, kas ir vienotība un droši vien, teiksim tā, nevis partija, bet bloks kopā ar ZZS. Arī viens liels bloks, kas ir tomēr vairāk nacionāli domājuši un par nacionālā kapitāla un valsts nevis slēgtāk, bet valsts pašas interesēm un rūpēm. Un tad droši vien pārējie, kas tur varētu vēl tagad parādīties, apvienoties un tur, nezinu, sociāldemokrāti un kaut kādi citādāk veidojumi. Ok, bet noslēgumā vienkārši tādā ziņā, ka tomēr tas ir tas jautājums par vienotības kļūšanu, par vienotu partiju. Un tieši tā, ir kaut kāda pat tā kā, tur datumi tiek saukti un tā, kas īstenībā tur ir vasara pa vidu. Tā, principā, šodien mums kas ir 18. maijs. Tad tas, ko Pilsoniskā savienība uztur šajā visā stāstā, ko jūs patiesībā maz ir laika, 3 mēneši. Jūs teiksiet, nē, Džeki, pagaidiet. Saprot, tu vari nākt šeit, tur Kristovskis var nākt kaut kur, tur runāties un tā. Bet kas praktiski notiksies? Man grūti komentēt, jo, kā es teicu, es neesmu valdē, es nezinu plānus, bet es domāju, ka es un teiksim, mani dombiedri un kolēģi Pilsoniskā savienībā, mēs turpināsim savu darbu, mēģinot risināt, kārtot jautājumus Rīgā un rīdzinieku interesēs, ja mēs runājam par valstisko līmeni, tad es domāju, ka vienkārši turpināsim dialogu sarunu ar jauno laiku un mēģināsim viņus pārliecināt un parādīt, ka viens juridisks veidojums vairāk neatrisinās problēmas valstī. Un valstī šobrīd problēma vairāk nekā viena juridiska padarīšana. Citiem vārdiem sakot, principā es gribētu pastiept drusku garāk to stāstu. Tas būtu tikai loģiski. Ja es ar kādu precos, tad es to līga viņu gribu iepazīt. Ļoti vienkārši. Nē, ir jau arī, labi, šo tēmu tālāk neturpināsim par vienas nakts attiecībām un tā, bet, ok. Lai gan politikā jau tu zini kā. Viens liels veikals. Labi. Saku paldies, ka atnāci. Mums šodien studijas viesis Rīgas domas deputāts, Pilsoniskā savienība Jānis Mārtiņš Škuļa. Paldies par uzaicinājumu.